On hei hei hei, mä olen Darjan Viersim, auditori, teenemien sitska, juusi influencers, youtubers, lähtöis youtubers, kanjossa man DVPK TV. Suodien, es on paladis, fucking, ypäts mä matsin, mä redzit diupatin stundas, pei televizoras, skatos, visas latviešu, angliu, krievu, on vaan pidäis, että viitsomme siet, saa telefon, skatos, youtuberus, kas notiek, šajai pasaulē. Un manas domas un idejas un turpmākai plāni, ko es iesaku arī citiem youtuberiem, kas uzsāka savu karjeru šajā visumā, jo pateiks vien, latviešu YouTubes sāk mirt. Jā, latviešu YouTubes ir miris, jā, atbalšanu istoriju, bet tas viss normāli. Pie ko es gribu piegriezt, pieskārties un pieķerties no viši manas domas, manas idejas un viss pārējais. Tādā pirmais variants, ko es varu pateikt to, ka visi latviešu YouTube ir pārgājis uz tiešraidēm, jo ir parādies YouTube un Twitch tā platforma kā live streaming, un visi tur sēž, labi, es nelienu citos mākos, bet viss spēl naudu. Bet jautājums no mās puses, jūs ar to paši piekritīs, kur ir latviešu video. Es nosaukšu vārdus, kas bija aktīvi, kad es vlogeri, fanfeisi, Uluns TV, Uzkapājam, LV Jārāns. Tev bija kontents pa vidām, Linduks, kas taisa kādreiz aktuāli daudz video materiāls. Šobrīd man kas atliek abonēt jaunus kanālus, skatītos viņu kanālus, man jau raksts privāti Instagram, es jau, protams, dalos ar numuriem, un sāk idejas no savas pieredzes, kas, ko interesē auditorijai, montāžu ziņā, nemontāžu ziņā, ko vajag pielikt, un viss pārējo, jo ir, kā ir. Jo sāksim ar to, kad, kas man ļoti nepatīk no latviešu youtuberu, un no amerikāņu un krievu youtuberu, kas salīdzinot pakāpenis, arī gada stāžu, subscriber stāžu, viss pārējo. Latviešu YouTube ir palikuši neaktīvi. Visi pārgājuši uz Twitch platformu, lai pelnītu naudu, priekš dzīvošanas un visu pārējo. Viens mīnus no šitiem latviešu YouTuberiem, kas tātī iegājas platformu ar vecē YouTuberi. Man jums, Jens, jautājums. Jūs jāatceras, kā jūs strādāt? Gačā, Uzkapājam. Tas nav par tiem, ka tu strādāt, pa vidām vēl tieši atstājis. Big respect, tu pelnāvi, tu strādā, un pēc darba nākas nogur, tev ir pārāk liels nogurs, tur taisa tiešādes un video, tas ir respekt, bet pārējiem. Es nevien te neheitu, es nevien te nenodiršu. Bet Uluns TV kādēļ strādāja? Kāpēc šos nestrādāja? Kāpēc? Ir parādis tādu platformu live streaming. Tas pats arī attiecas uz fanfeisa. Labi, fanfeisa laikam ir strādājuši, cik skatījos un skatos visiem video līdz. Vautas izstrādājuši. Kalo haltur, bet man nekas pret nav, katrs dar kā grib, bet es respektēju katru cilvēku, kas liek savas idejas, domas, jo tas ir mūsu vaļasprieks, idejas un viss pārējais. Bet jā, klausies tālāk par latviešu YouTube, kas ir mīnus, ļoti daudz mīnusa aizgāja tie, ka vlogi nav, jo kāds atceraties, kas iznāca kādreiz, video, kas nāca, bija vlogi, bija kaut ekšanu, ko skatīties, tagad kas ir, no video materiāliem, kas ir, tikai YouTube kanālus ir pieejams, gameplay stream, ir gameplay video klip. Jā, es nerunāju tikai par fanfēs, ja bija tiem ir sākus, un lai viņi turpina, man nekas nav, bet čaļi, atskais jūs atbalstu, ne tikai, ne jau tikai donatingus, bet skatos jūs video klips, spiežot laiku. Un arī dod cilvēkiem tālāk un zinas, ka nāk video. Bet ir tāda lieta, kad vajag vairāk video, jo nav, ko skaidrs, es pats šodien esmu piesēries pie televizoru. Un es jums tos iesaku latviešu youtuberi, es daudz vien piesakojas. Un tos noskaidrosim ar video aktivitāti. Abonementi, mēs ieslēguši. Tātad Hyper Entertainment. Tas neskaitas pa kanālu, nav heits, bet tur ir live streami, tur nav video, tālāk tas iet.
Es izpanoju, ka skamētu priekšu, lai es varētu jums arī stāstīt savu viedokli. Labi, kā TV, tur jau ir viens pēc otra vienā dienā 5 video klipi, tas taču ir dalbajups. Tālāk, trakais TV, video izstāšu vienreiz mēnesī. Tad es kādu pārgāju skatīties uz Robertu Vītoli. Ja kāds nav abonējis Robertu Vītoli kanālu, droši vien abonēt viņu kanālu, jo tur ir materiāls, ko skatīties, ko aizdomāties. Un arī ir šeit ko pareikt. Tā kā perekuri, es ar jums, bet tikai bez BMW. Tālāk iet, kas iet tā, kas rādas? Beigā centrs, labi, tur ir gameplays, tur nekas mīnus nav. Tad ir Hype Entertainment, tur ir tiešais rādas, man viens pēc otrs, viens pēc otrs, viens pēc otrs. Kas tālāk iet? No kapa ir pazudus no aktīviem videoklipiem. Ozi channel ir pazudus no aktīviem videoklipu likšanu, kas vēl pa kanālam teji. Es tā skatos, fanfēsts, ja pirms nedēļa bija kaut kādu atkaunošu, kas līdz šim darīts. Kas vēl teji no YouTuberiem. Es iegāšu tāds saturs un teiku savu viedokli. No latviešu YouTube, es katru dienu tu videoklipu un tieši šeit. Oldens TV tikai unboxings un kaut kādu konkursi. Nekādu video materiālu nav. Tālāk. Doretea, kā viņa pareizi sauc. Pirms divu nedēļu iznāca video, jā, viņa precēs, labi viņa sieviete, var piedot, bet aktīvi video nav. Tālāk, kas te ir. Es tik redzu, PewDiePie, tas katru dienu tur sprindzina, tas man ir cepījos, arī viņas tiešot skatos. Illusions Edges, bija kādreiz aktīvs video materiāju filmēšana? Nav nekā. Komandas uzkopēm tikai ir aizskadri palikuši. Tālāk, es sveļušu no Sants Akar 7, nav bijis līdz aktīvu video, bet ir materiāls, ko paskatīties. Baržīs bija video materiāli no gameplays un kaut kādu videoklipu arī nav. Botsmans vispār kaut kur ir pazudis, nezinu kur. Edart LV, ja kāds zināt, pirms 2 mēneši un pirms 6 stundām iznāca videoklip, tā kā Edgars Fresh vispār vairs neliek aktīvs video kā kādreiz. Džametti arī pazudz kaut kur pargrīdē, tāpat kā Jēns kanāls arī kaut kuri pazudz un nezinu kur. Jorets vispār kaut kur ir pazudis no pasaules mālas un vispār izlaid Joret Raps Official Music, kur bija, jā, mūzika, kurš pateis laikam tā kā atvadās, bet pazudis ir video materiāls, laptop, ja kāds saka, kas ir laptop, kādreiz bija aktīvs video, 10 fakti, 5 fakti, pa kaut kādiem, 10 fakti pa Černmaļu AS avāri, te bija laptopam, kas otru bija, 10 fakti pa kosmos un kāds bija, ko skatīties. Nākamais ir no Latvijas videoklipa OC Production, tur arī kaut kur ir viss pazudis. Ronalds Burčikis, kas ir liek, tipā, kas brauc pie CSD apmācību braukšanā. Tur video sāk pazust kaut kur, nezinu, pagrīdē. Tad ir uzskapēm, kas bija kādreiz aktīvi video. Arī video un tiešais bija tāds, lai kaut kur ir pazudis, kas šis pa kanāli, Wild Banana Trip, tās arī kaut kur ir pazudis, kas šis pa kanāli nav, tā kas šis pa kanāli, kaut kādu krievs abonējis, tā ir mūzika, es arī skatos caur saviem subscriberiem. Gatis vienkārši arī kaut kur ir pazudis. Es jums saku, aktivitāte videoklipu YouTube vairs nav. Uies otrai kanāli, tur ir tas, tur es varu skatos latviešu. Bet ir viens plus, ir pareizais kanāls
SHTRALS, jau strāls kaut kāds. Video, kur skatīties, ir beidzot, uz ko paskatīties, parēkt, parādās kaut kāds jauns kontrol... jā, jauns videoklips. Pa Žigi mans krēsni, kas zina tos labos video, kur pa ko visu redzam. Arī kaut kur palīdojas pazudz, jūs tā dzirdāt, ko es saku, nosauc visu latviešu, ko es skatos no latviešiem. Vienkārši ir izgaisis, pazudis. Tāds jautājums jums nav idejas. Idejas var dabūt, bet par KTV kanālu. Es, kā jau minēju, jebkurā savu visus kanālus, es netaisu tikai uz tiešraidēm, es taisu video materiālus, tiek uz ko montēt, tas ko mums vispār man nobruc šitā step. Es to parādīt. Mans laptops ir nobrucis, viņš ir tik lēns, kas iegačēju šo te Sony Vegas Pro 14 un koms vienkārši nosvīla. Koms nepavilk. Tāpēc es sāku atkal iet apakaļ uz darbu, jo man beidzas bēlap, ja tie, kas zina. Un tāpēc man nebija visāk aktivitātes, jo man, jūs zināt, ko es darīju par diviem mēnešiem. Nav jāsāk visam apkārt. Visi jau zina. Bet, ja kurā gadījumā cilvēki mīļa, tie, kas nāk jaunie YouTuberi, neejiet tiešraides filmēt video, lai ir ko skatīties, arī man būs ko reklamēt, būs ko pateikt savus viedoklus. Jo šobrīd es ieslēgšu saucamos mūsu draugus Fanface TV, kas bija kādās aktīvi videoklipi filmēta, jūs to pažzināt. Un es tu līdzi tās veikam Fanface. Pēc video skatījumiem. Viņam ir, viņa atbildus jautājumu, atbildus jūs problēmām. Tāds ir, ka ir cepamols dator, unboxingi, unboxing, mērslas vai ne, gaming, unboxing, mērslas vai ne, unboxing, labi, kaut kāds komēdija minūte, arī kaut kādā parādas ēdien, kur viņa pēdu saka savu viedokli, unboxing, slamdumi par Uldonam, YouTube, paskabēju maču, tas jau bija, ko skatīties, izvācamies no Rīgas, nav, un tā parādās gameplays, Resident Evil 3, Resident Evil 3, Resident Evil 3, problēmas. Volimor, kas tas ir? Fortnite turnīrs. Nav, viss nav, ko skatījies man, kā latviešu YouTube, kā es pats, īstās, kas nebūs YouTubers, es iestādu latviešu YouTube, nav. Tāpēc es arī, kāpēc es arī neliku baigi aktīvu videoklipu, jo sāks ar to man nebija daudz laikam, sāks ar to pirmo punktu. Otra tāpēc, kad otrs, ka nenāc idejas, bet es tā nāk apakaļ idejām, bet ko es biju visvairāk pateikt darbiem auditoriem. Esam draudzīgi viens pret otru, atbalstam, cik mēs varam, un vispār pār Latvijas YouTube, Latvijas YouTube ir bezdibent. Jā, bezdibena slīkšana. Kāpēc? Jo nav vairs tas, kas kādreiz bija. 3-4 gadu atpakaļ iesāku YouTube. Bija nežēgi daudz video. Bija nežēgi pa ko parēt. Bija ko skatīties. Tagad tikai gamings un atbildes problēmām. Un vairs man kā skatītājam, kā arī pašam YouTuber, man vairs nav ko skatīties. Es tieši neuzsvaru uz Fanface, es biju tikai piemērs, kas viņu aktīvi videos pateica savu viedokli. Vēl es varu pieminēt, Ulans TV, kas bija pirms 5-6 gadu apakas filmi aktīvi videoklipi, pārējās tiešraides, pirmā peļņa, o, aiziet, ja taisa tieši, o, aiziet, vai taisam tiešan, un taisa, un ar to arī pazūt latviešu YouTube komunicēšam pulks vispārējo. Ja kādam ir pret kaut ko par šito video, ka es stāstu trošu rakstu komentārus, es nevienu nebanoju komentārus. Ja tieši arī jūs ieraskot ielības, tad es banoju. Bet sāks ar to, ka mīļa YouTuberi, esat pakaļ aktīvi YouTube, filmējam vlogus, esam tur, kur mēs esam. Un
atbalsta viens otru YouTuber. Es zinu, ka visāk latviešu YouTuber, es jums parādīšu, ko jūs visi prasa. Vajag jūs noreklamēt, lūdzu, 1 eiro, nosūtiet, un jūs dabūs reklāmu. A kāpēc jūs pavēlēt neuzsaisīt reklāmu? Tie, kas ir iegājuši aktīvi YouTube, kas filmē video, ne tikai tiešo, bet tikai video, tos var pavēlēt reklamēt. Tur jau nav problēmas nopies, ielikt video reklāmu. Tas ir aizņem montāžu, es nezinu, maksimālais augstākais 15 minūtes. Es nesaku, ka mājā reklamē. Es nesaku, bet reklamē tāds cilvēks, kas liek spīdzina kanālu. Bija kādreiz tas Artūrs, kā viņam bija tas kanāls, kas bija kūlums bieži reklamē, tas kādreiz pazūda. Tur bija kaut pārējā, bija kaut skatījis. Kaut kuras, nezinu, vai no 21. Gadsimts, 2019. 2021. visiem smadzenes apstājušies, ka nav ko filmēt. Vai no otrs variants, kā es šodien secināju. Varbūt tas mēs esam izauguši, un mums nenāk vairs tie bērnišķīgie prāti, domas un tas viss, ko jūtur vēlas. Bet es spriedzinu tāds, kā tas esmu, es spriedzinu visu, ko es varu un daru. Tāpēc, es saku, video ir totāli smurgs, ko 50 minūtes vienkārši nostāds YouTubers, bet ok. Bet es ko es gribu pateikt, latviešu YouTuberi, celamies kājas, pietiek sēdēt, es jums parasu, ko jūs daru caur dienu. 5 no rīta. Viss. Vakars klā, datus izslēdzam, gulē. 5 no rīta atkal komis iekšās, strīmojam, viss pārējo. Nos no datora filmējam video. Ejam ārā, filmējam. Domājam domas, kaut ko daram. Jo tad visi ir pagājušas tiešām un nefiltrējas uz video filmēšanu. Tāpēc es tāds māziņš kā TV, kaut ko cenšos pacelt sev, augšu nevis sev, bet YouTube kaut ko skatīties. Bet, jebkurā gadījumā, paldies, ka skatījāties šo videoklipu, nospiežam pa laiku podziņam. Un tā mēs tiksimies kaut kad tuvākajā laikā, šis 17 minūtes garš videoklips, oh my god. Jebkurā gadījumā mēs tiksimies tuvākajā laikā kaut kad, un jā. Spiežam laici, raksta komentārus, savus viedoklus, idejas, domas, jo es lasu arī komentārus, arī Discord, ko jūs iesaku domas, es arī apvēršu, skatos informāciju, kā pareizi padarīt un visu pārējo. Bet tagad es jums pareikšu tikai vienu. Jūs esat labākie auditori, jūs esat labākie atbalstītāji, ne jau naudziņā, es nesunu tikai naudz, bet pa subscriberiem, pa laipodziem, pa aktīviem komentāriem. Par šēriņu, kas notiek pēdējā laikā uz sociālajiem, ko jūs nošaujat links, es paskatos, ir cēlies, bet tie dislike poka arī ceļas. Mani vienalga jūs spiež dislike, es tiem neskatos vairs līdz. Es esmu labi tas dislike karals, bet es vismaz lieku kaut kādu kontentu, nevis tikai taisu tiešraidu. Tāpēc, mīļāt auditoriju, vēlos jums pateikt to, ka jūs ir labākie, ne jau esi labākais, bet jūs man te uzturēt. Jūs piežat savu laiku, pozrakstat aktīvu komentāru, arī visu šērošanu. Jūs man atzīvi te būt. Bet visiem mīļam auditoriem, ko es vēlējos pateikt, šī videoklipa nobeigums, vēlējos pateikt to, paldies, ka jūs skatījāties šo video materiālu, ko es esmu šodien uzfilmēs, vēlties savu laiku priekš jums. Būt mīļi, ja saspies laikus, arī komentāros ierakstīt savus viedokus, savus domas, kas jau latviešu YouTuber noticis, es palasīšu. Un būt mīļoti mīļi, ja šērot sociālos tīklus, vai vismaz būtu ko skatīties, nebūt viens tas pats punkts un domāt, jā, šis ir tas pats sākums. Kā es ieslēdzu, tā es nobeidzu video materiāli beigās un tas pats nekas nav mainījies. Šis ieklips tikai mans viedoklis, es tiek paikstu visu. Tāpēc spiežam pa laicin, jūs esat labākie, big respekt jums un tiksimies. Es nākšajai videoklipai un, protams, čilojam, neaizmirstiet.
piesakot man Instagramā, KTVYTLV, ja garāk Kristaps, televīzijā, YouTube Latvijā, ja es paskatās garāk. Un, ja kāds ir piesakot manai meitenei, Instagramā atrodams Gutmane 44, GUTMANE 22, 24. Neatceros vairāk, es 22. Es vienkārši pa vidām nevācās visu Instagram profils, bet, protams, tiekam uz nākšajam videoklipam un neaimestiet atverīties tagad no manim, jo es esmu šī video no beigām beigās un tiksimies uz nākušajam video materijām. Davai čau, peace out un let's go!